Es esmu Nauris Dorobļais, dienestā 10 gadi, militārais fotogrāfs. Nauris Dorobļais jau pusauģu gados saprats, ka vēlas savu dzīvi saistīt ar militāro sfēru. Savulaik patikušas dažādas filmas par karavīriem un armiju. Tu skaties čaļi formās, visu notiek, un dinamika, viennozīmīga dinamika, jo garalaicīga arī nav. Kā arī, protams, fiziskā forma, tu šeit vari uzturēt savu fizisko formu un pilnveidoties pats kā karavīrs. Sasniedzot 18 gadu vecumu, pievienojos zemesardzē. Aptuveni kaut kādu gadu es pavadīju zemesardzē, un tad pēc tā es arī dabūju lielāku izpratni, to, kad es vēlos turpināt dienestu jau profesionālajā dienestā. Pēc pamatapmācību kursa alūksnē Nauris nonāca sauzemes spēku mehanizētā kājnieku brigādē, un nu jau Nacionālajos bruņotajos spēkos viņš ir 10 gadus. Atraktīvs, zinošs, ar humoru izjūtu labu. Viņš ir ļoti labs nodaļnieks, vēl labāks, tā kā, ja var tā teikt, tētis, kurš to pagrūž uz pareizo virzienu. Lauris ir no tiem cilvēkiem, patiesības sakot, kuram ir vajadzīgs pateikt, kas ir jāizdara, un nav jāstāst, kā to darīt, jo viņš ļoti labi pārzina tās lietas, kas tieši saistītas ar kombat kamaru lietiņām. Kombat kamara, jeb latviskojot kaujas kamara, ir neatņemams nav ikdienas darbarīgs. Man ikdiena sastāv vairāk vai mazāk ar fotografēšanu, video veidošanu un principā veidot stāstus par karavīru ikdienu. Katru dienu ar kameru rokā, jā. Mežā mēs jau pavadam tāpatās gandrīz ikdienu, jo mēs dodamies pie karavīriem, lai atspoguļot to. Un arī šajā ziņā ir nepieciešams, lai tev būtu laba fizikā sagatavotība, jo ir bieži vien daudz jāskrien arī viņiem pakaļ, un tad tev tāpatās ir jāspēj domāt jau līdzi kaut kādus dažus gājienus, ko tā nodaļa vai vats darīs, jo, lai iegūtu labus kadrus, ir ļoti svarīgi to, ka tu jau aptuveni saproti to viņu manevru. Nauris ir cilvēks, kuru vairāk vai mazāk brigādē zina gandrīz ik viens, jo darba pienākumos neizbēgam nākas komunicēt ar ļoti daudz cilvēkiem. Man ļoti patīk tas, ka darbs ir dinamisks, katra diena ir savādāka, vairāk vai mazāk vai ne, un tas, kad es varu būt daudz kur. Es varu būt ekskluzīvās vietās, teiksim tā, un piedzīvot daudz ko tādu, ko iespējams jebkurš cits nedabūs nekad dzīvē. Uz jautājumu, vai Nauris vēlētos mainīt savu profesiju pret kādu citu, viņš atbild nekādā gadījumā. Uzskatu, ka 10 gadus atpakaļ es esmu izdarījis priekš sevis labāko izvēli. Ir patīkami apzināties to, ka es esmu karavīrs, es, ja vajadzēs, spēšu aizsargāt savu ģimeni un savu valsti. Ulds Birziņš, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.